Mēs esam trenējušies būvlaukumā, svarbumus esam cilājuši, bet ja mēs gribam sarežģīt vingrojumus, mēs varam izmantot dzīvo svaru. 14. 15. Gadsimtā nebija stieņu. Ko darīja spēka vīri, ko darīja cilvēki, kas gribēja attīstīt savu spēku? Viņi ņēma mājdzīvnieku, lika sev uz pleciem, gāja kilometrus, cēla virs galvas. Laikam ejot, mājdzīvnieks palikās lielāks, smagāks, tātad arī fiziskajam spēkam bija jāaug līdzi mājdzīvnieka svaram. Mājdzīvnieka vietā mēs izvēlēsimies Agnetu. Mājdzīvnieka vietā? Kas tu gribi būt? Cūka, govs vai bulītis? Bulītis. Bulītis? Bulītis. Cūka, govs. Cūka? Es ka bulītis. Bet kā tu nevar būt bulītis? Bet. Nu, tāpēc, ka tu esi meitene. Tad kas es esmu, cūka nu, tad vai govs? Tad tu esi govs vai cūka vai lama? 3 hours later. Ok, paliec Agnete. Ja? Ja. Ok. Pirmais vingrojums kompleksā. Strādājam uz pleciem. Spiešana virs galvas. Paņemam bluķi. Ceļam virs galvas. Turi. Turu. Daj. Un spiežam viens. Ejo, forši. Diezgan forši, teiktu. Ja. Pakaļ uz augšu. O. Tātad, ja mēs esam pastrādājuši uz pleciem, vajadzētu pastrādāt uz kājām. Pietupieni. Tu paskaties, skaties, neiekāp. Galvenais, neaizmirstam pelpošanu. Tajā brīdī, kad ir grūti, mēs pūšam ārā. Nogura gan jau ne? Bišķiņ ir, tu ko? Ja tev vēl jārunā un jātailo, ka nav grūti, cik tu sver? 85? Nākamais vingrojums. Muguras muskulatūras. Nostiprināšanai. Tieši tāpat kā zālē. Var paņemt stieni. Tuvāk šito te, tuvāk. Tā lai īsāks tas te gājums. Un galva, op! Neaizmirstam par elpošanu. Ok, cilvēks. Varētu būt, ka būs zila roka. Nebūs. Nav asinsot tūro ādai, tad nebūs. Tu zini vingrojumu good morning? Nē. Tad es tev parādīšu vingrojumu good morning. Labi. Kā viņš saucās. Tātad cepuri. Noliekam. Tā. Gulē. Pagāj. Tā kā būķi. Good morning saucās. Ok. Nolieciet uz priekšu. Šis vingrojums ir ļoti labs visiem ofisa darbiniekiem. Kam ir sēdošais darbs? Hop, nenolo sprandu. Es jūtos ļoti droši. Ļoti droši. Oh. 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 Kas tas bija rīt? Šīs vingrojums ir no svarcelšanas tehnikas. Pietupiens raušanas tvērienā. Jābūt elastīgam diezgan, lai tu varētu noturēt plecus un līdzsvaru. Šo vingrinājumu jums ļoti labi pamācīs Rebeka Koch. To es zinu 100%. Ja nemaldos, Siguldā ir tāds čempionāts sievu nešanu uz ātrumu. Un tāpēc kompleksa beigās mēs mierīgi varam ielikt vingrinājumu, kas ir ņemts no šīm sacensībām. Un tā kā droši, tātad skrējiens ar smagumu uz pleciem. Šī variantā ir daudz dažās tehnikas. Galvu uzlēju, apķeroties, otrs ķer tur rokās, dažne dažādi. Man liekas, ka uz pleciem tas ir tāds vieglākais un optimālākais variants. Bet jūs varat izmantot arī savu kaut ko. Agne, ko tu saki par šo kā fizioterapeiti? No fizioterapijas viedokļa tas bija ļoti... Tas ir jaudīgi, tur vajag spēku, nekurš katrs to varēs izdarīt. Tas jādara tehniski pareizi, lai neko tas atšķirētu, protams. Bet, ja jūs varat, sūtat video un paskatīsimies. Tātad, gaidam no jums video. Esat aktīvi, esat veseli. Domāju tā galva.